Pēc garām Ikšķils un Ogres novada pārstāvju sarunām esot rasts kompromiss suņu un kaķu pastaigu jautājumā Ogres zilo kalnu teritorijā. Ogres novada domes komitejas sēdē virzīti divi grozījumi. Vieni, kas pavisam aizliedz dzīvnieku uzturēšanu uz zilajos kalnos, savukārt otri, ierobežo pastaigas konkrētās parka teritorijās. 21. Jūnija domes sēdē virzīts tiek otrais variants. Pat cik tas ir tuvu pilsetē un tiešām ļoti daudz tur staigā ar suņiem. Un aizliegs tā kā negribēs un, protams, tad, kad mēs pirmo reizi apspriedām esošo variantu, ļoti lielas pretenzijas bija no kinologijas kluba. Mēs arī viņu iesniegumu esam izskatījuši un esam ņēmuši vērā viņu priekšlikumus. Manuprāt, ka tas ir tāds variants, kurš varētu apmierināt visus. Nu, šodien Ogres novada domē, tātad ir pieņems komitejā lēmuma projekts, kurš turpmāk noteiks vietas, kurās, teiksim, suņu īpašnieki varēs atrasties uz suņiem un kuriem ne. Tātad doma šobrīd uz domes sēdi tiek virzīts lēmuma projekts, ar kuru tiks noteikts, kā suņi, kā nu, cilvēki, kuriem pieder šie mīluļi, turpmāk varēs pārvietoties tikai pa tām vietām, kas speciāli būs nozīmētas. Aptuveni divu nedēļu laikā pēc grozījuma apstiprināšanas domē parka teritorijā tiks uzstādītas informējošas zīmes. Kā norāda dabas parka pārstāvi, dzīvnieku uzturēšanās tiks ierobežota tajās parka daļās, kuras tiek izmantotas intensīvāk. Līdz ar to savus mīluļus nedrīkstēs vest pastaigās uz bērnu laukumu, slēpošanas un skriešanas trasēm. Arī teiksim, dabas aizsardzības pārvalde iebilst pret to, ka dabas parkā var atrasties suņi, jo diemžēl tiek izplēsti augi un bojāta lūk šī zemsedz un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Bet nu, šobrīd varbūt tās esam nākuši pretī suņi arī tiem iedzīvotējiem, kuri godīgi saku, kuri ļoti godīgi pa šo parku pārvietojas un līdz ar to it kā tie būs tādi apbižoti, ka nu nevar šo savu mīluli turēt pastaigāties. Bet nu, risinājums šobrīd ir šāds. Un pēc tam dzīvē arī pastīsimies, nu, jā, jo projām mēs ar viņiem netiksimie galā, tad rezultāts būs bedīgs. Ikdienas reidos Ogres novada pašvaldības policijas darbinieki turpina saskarties ar bezatbildīgiem suņu īpašniekiem, kuri savus mīluļus ved pastaigās bez pavadas. Pēc Ogres novadas aizstošajiem noteikumiem paredz to, ka Ogres dabas parkā Zilie kalni sunītim ir jābūt ar pavadiņu. Mums ir vajadzīgs šis vārds izvārds. Labi, vairs mēs nestaigāsim šeit. Es ir pārliecināta, nepar ko. Jūs varat droši staigāt, bet pavadiņā. Viņš neizdarīs darīšanas. Uģis Ulmanis skaidro, pēdējo divu mēnešu laikā Zilo kalnu teritorijā sastādīti 5 administratīvie protokoli un 2 mutiski aizrādījumi. Viņa prāt, tas neesot maz. Pēc Ogres novadas aizstošajiem noteikumiem saimnieks var tikt sodīts ar brīdinājumu vai naudas sodu no 5 līdz 200 latiem. Savukārt par atkārtotu pārkāpumu naudas sods pieaug no 10 līdz 500 latiem. Kā atklāja pašvaldības policijas priekšnieks, viņu praksē atkārtoti gadījumi nav bijuši. Tas esot pozitīvs rādītājs, jo apliecina, ka sodu sistēma strādā. Laura Liepiņa, Zana Treško, Ogres televīzija.